Nu tā, laikam pieņem to, ka mēs laikam esam atpakaļ ēterā. Vai tas atrisināja mūsu ķibelītes īsti nemācēšu teikt, bet cerēsim uz to labāko. Jā, tagad mēs aicināsim pilots atgriezties apkaļ savās pitu vietās. Tā, un es redzu pirmo BMW šajā grupā. Aiziet. Veseli divi ir. Tagad uz startu mums dosies pirmais pilots no B grupas, un tas ir Richards Lehmanns. Brauksim ar Silviju mums. Ļoti skaists liverīs, ļoti skaists liverīs. Viens no maniem noteikti favorītiem šīs sacensībās. Jā, ir tas skaists, tas labs. Tā rāda, kad saka strīm. Iet strīms izskatībā. Tā, nu, pirmais brauciens Richardam. Jā, uzvanījām tehniskajiem supportam par mūsu ķibelēm, un kā jau visi klasiskās lietas, vai jūs mēģinājāt norstartēt? Ha. Tā, drons mums izrādās stāv uz vietas. Labi, žēl gan, jo liverīs mums tiešām ir ļoti skaists un labprāt būtu noskatījies viņu no drona skatpunkta. Un Richards Lehmanns jums arī pirmajā posmu dalībnieks, tā kā pieredzīti jau ir, punktus viņš ir dabūjis pirmajā posmā, skatīsimies, cik punktus kopumā viņš dabūs mums šodien, kā kopvērtējam rezultātu punktus. Skatīsimies, cik tālu viņš tiks dāviņamies, cik daudz viņš sevi ir uzlabojis, zin kā. Jā, vai viņš būs, vai būs pasēdējis nedaudz, atteikt, simulātorā starp posmiem. Tā, joprojām gaidām verdiktu pa pirmo braucienu. Tā. 80 punkti. 80 punkti, jā. Pēdējie trīs braucēji dabūja 80 punktus. Viņš jau noteikti ir uzlabojis savu rezultātu no pirmā posma. Pirmajā posmā viņam labākais rezultāts bija 38, ko viņš ierindojās 28. Vietā kvalifikācijā. Un kā jau redzam, šī posmā viņam ir 80 punkti, tas jau ir tāds labs lēciens, lai cīnītos par titulu, pa balvām, gan šī posmā, gan kopvērtējumā.
Tā, un prieku paziņoja to, ka drons mums ir atgriezies. Drona replays, mēs tagad varam paskatīties. Uz smuko liveriju slīpi metot. Jū. Ar lielo dūmu mākonīti. Man reāli tikko patika tas moments, kad viņš pirms pēdējā finiša līkuma viņš pārmeties, viņš ir garais tas metiens un ielidoja iekšā ar vēl lielāku foršāku leņu. Tas tik stilīgi izskatījās priekš šitā liverī. Vai tas tikai liverīs to dara, es nezinu, bet man patika tieši tas moments, kā viņš gāja tur. Kā? Var redzēt, ka līmenis ir pacēlējis no pirmā posma. Kāds pasēdējis ir. Prieks redzēt, prieks redzēt. Gaidām arī ceram uz pārējo pilotu tā teikt, rezultātu uzlabojumiem. Bet, protams, es domāju, ar katru posmu pilotiem arī tie nervi būs, tā teikt, atsaucīgāk. Jo pats zinu, kā ir, kad nostājās uz starta līnijas un un tad sāk rociņas svīst un kājiņas trīcēt. Jā, karsti paliek. Jā. Pēkšņi aizmirst, kurš pedāls ir jāspiež, kurš nav. Kurš bija no viņiem sajūgs. Jā, kurš no viņiem bija sajūgs. Jā, po otro braucienu viņš iegūst 64 punktus. Tagad uz startu mums dosies Mikus Ļakša. Jā. Nevienmēr man izdodās tos uzvārdus izrunāt pareizi, to ļoti atvainojos. Bet viņš mums jau ir nostājies uz starta. Kā viņš pāršāvi pārpā līniju. Tur jau gan visu mašīnu un rekur vēlreiz aka un siena. Dievu, cerēsim to, ka viņš nenopitosies un jā, to mēs redzam. Muskuļa atmiņa viņa tā teikt neusīt pa to pogu, kas uzreiz teleportē apakaļ uz pitiem, bet viņš atgriežās apakaļ. Braucot. Skaidrs saprotams to, ka pirmo braucienu viņš ir ieguvis 0 punktus un viņš uzreiz dodās savā otrajā braucienā. Iemetiens agresīvāks. Un atkal var teikt, ka līdz visi 4 riteņi ir ārpus trases. Bet viņš... Nepadodās tur braukt. Jā, tā teikt, ir, ja jau viņš ir ieradies, tad viņš izmantos trases, cik nu viņš var. Un apmetās riņķī. Viņš visu saprata. Viss slikti. LV. Ko, Mikus? Gaidam tev trešajā posmā? Ļoti ceru, ka tu turpinās braukt. Jā, iztajās, žinīgi gadījumā iztajās to, ka tā varētu būt tā kā vairāk tā kā uz nerviem. Varbūt sanervozējies. No treniņa braucienos, cik redzēt, viņš gan normāli brauc. Nebija nekas panisks un draks, bet var redzēt, ja tā kā tu tieši teici, tās slapjās ociņas, ja tu karsti paliek. Tagad uz startu gaidīsim Dāvi Ormani. Arī stāsts, kad pirmo reizi piedalās Drift King of RT Rīga Latvijas virtuālā drifta kausā. Un no manis es pats arī savu cepuri BMW. Jā, plus punktiņš no Ivaru par BMW izmantošanu. Tā kā, ja viņam būs 100 punkti, manā uzskatā viņam būs 101 punkti. Jā, plus viens uzreiz automātiski. Viņš nedroši iemetiens, bet tomēr viņš tomēr nostāda sevi sanslīdē pēc, tā teikt, uz iemetienu līnijas.
nedaudz nedrošs sākums, bet tiklīdz ielika sevi noteiktā leņķītā, viņš tās, ka tālāka trasī tie labi tie galā. Kāda vaina, tagad atgriežas apkaļ uz starta. Šitais ir RT Riga Fighters. RT Riga Fighters, jā. Nu, pasties uz to mašinu. Vat, viņa nav skaista. Ja viņam ieliks nuli, viņam būs viens punkts. Es tev saku. Sarunās tiesnešiem visu, vai ne? Protams. Jā, jā. Lai gan tādas iespējas mums īsti nav, mums nav iespēja nekādā veidā iespaidot tiesnešus. Viņi neuzpērkam. Saka, naudu viņiem ir, ēst viņiem ir ko, dzert viņiem ir ko. Viņam riepu nav. Tiesneši jau smējās. Uz ekrāniem varam apstīties, kāda mums ir situācija līdz šim kvalifikācijā. Tā, čats ir kluss, vai kāds vispār šeit ir? Čats? Jā, atzimstam, rakstam. Cerams, ka viss ir pārslēgušies atkal pa jaunu, ka mēs te nedzesējam muti pilnīgi nevienam. Cerams, ka kāds mūs skatās un kāds mūs dzird. Čats var uzrakstīt, no kuras vietas pasaulē jūs skatāties. Varbūt kāds ir kāds, kurš no ārzemēm ir pieslēdzies Latvijas virtuālajai gonkai. Jā, ir. Ir. Tā mēs joprojām gaidām verdiktu par... Ir verdikts par pirmo braucienu, tas ir 69. Nu es šitām vienu punktu nelikšu klāt, labs cipars. Jā, būtu grēks pielikt to vienu, vai ne? Nu jā, šoreiz nē. Jā, varam redzēt to, kad Hormanim sagādā nedaudz problēmas iemetiens. Jo mašīnas tiešām ir jaudīgas un mašīnas jau grib izslīdēt īstenībā jau pirms iemetiena līnijas. Tāpēc pilotiem ir tā kā... Un te mēs redzam, ka viņam ir tire drops, bet viņš smuki savalda savu spēkratu un noturpina savu driftu. Skaisti. Ja BMS lido? Jā, ja BMS lido, tad viņam jālido, vai ne? Tieši tā. Nav tā ko kam stāvē. Tieši tā, kaut kāds ceļa apmāls netraucēs viņam grupinās līdēt. Uz to momentu drona replay mums īsti nebūs, jo dronam izstās, ka ir dosēdušās baterijas. Fix nomainīs baterijas, uzliks lādēties un te jau gaidīsim viņu apakaļ lieliskajiem kadriem. Tikko atceros vēl vienu iemeslu, kāpēc visiem pēc vairāk ir jāsāk skatīties šie strīmi un vairāk cilvēkiem jānāk virsū. Tīpaši šodien pastīt ārē ir nevisai labāks laiks, viņš lietus līst, bet paskatieties šeit iekšā strīmā. Kur saulīte Daugavpilīs bija. Jā! Lai tu tam negribas paskatīties streamu, kur saulīte bija. Jā, uz jūru, uz jūru šodien īsti nebrauks, vai ne? Tieši tā, nu, ko tu tur? Tāpēc, jā. Ne pasauļoties, ne noģēpties, nu, kādi jēga, skaties stream. Bet... Jā, vismaz mums tas saules bija. Tieši tā. Nu, godam, Ormanim te jādabona tagad 420 punktu, vai ne? Tā, lai viņam pirmais nodarēs brauciens iztītos riktīgi nevis. Tieši tā. Bet tiesneši tagad mēģina izpīpēt, kā viņi varētu tādu rezultātu viņam iedot, ja ņemot vērā, ka 100 ir maksimālais, un James Deans, laikam tik handful reizi iegūst tādu rezultātu, tad 420 būs grūti nopelnīt, bet kas zin?
Tā dzirdu, ka ir kaut kāds rezultāts. Ir 79. Jā, ir uzlabojis. Uzlabojis savu pirmo rezultātu. BMW savus spolējumus vārts no... Uzmet bišķī uzkūpin. Kas tur no tās miziņas pārpalic? Nav jau arī aizliec. Nu, jā, kūpiņ. Protams, lai jau kūpiņ. Šī gadījumā arī Greenpeace var nebļaut, tāpēc, ka tas viss notiek virtuāli. Ozonklānī mēs caurumu netaisam ar iepkūpināšanu, tā kā... Neko Greenpeace virtuāli pieslēgsies, teiks, vēl nedrīkst. Tagad mēs gaidām uz... Tā... Yes! Paspējām pārslēgties. Tā Julijs Stankēvičs ir uz starta, dodas savā pirmajā braucienā. Pirmajā posmā kvalifikācijas rezultātā viņš ierindojās 22. Vietā ar 56 punktiem. Tagad mēs skatīsimies, vai viņam izdosies uzlabot savu rezultātu. Kā kaut kāda, katrs pilots sev kādu latiņu jau ir uzlicis, ko gribētu noteikti uzlabot katru posmu. Viņš nobrauc līdz galam. Es negribēju viņu slavēt, bet es gribēju pateikt to jau braucienu laikā. Jā, viņš uzlabūs to rezultātu, var redzēt. Vienkārši es to pateicu tikai, kad viņš finišēja. Jā, no tā, kā iepriekš, jā kad piesauc nelaime, ne? Lai jā, tieši to, tā. Rezultātu uzlabošanu, to mēs visu gan atstāsim tiesnešu ziņā, bet brauciens bija tiešām skatāms. Nekāda vaina. Ļoti, ļoti dziļi iebrauc kastē pie touch and go. Smuk pie armaliņas, pie paša koka, un kur ir iespējams uztaisīt tie-dropu. Pie finiša arī nepārmet riepas pār līnijai. Kā, nu, manā gadījumā, cik es te no maliņas redzēju visu šo, tad tīri zolī, nekāda vaina. Negadīsim rezultātu no tiesnešiem. Ko tiesneši domā par viņu pirmo braucienu? Toms saka, Austrālijā ir plus 25. Austrālijā plus 25? Baigi maz! Es jums ziemas sezonu tur tagad. Un kā... Austrijā es te tagad atcel koncu. Austrālijā ir mūžīgā vasara. Jā, mūžīgā. Elvira, zemes vīrs. Tur jauno gadu čaļu svin pie jūras krastā ar... 83 punkti! Nice! Es tieši to teicu, ka viņš uzlabas rezultātu. Pasties! Bomba! Viss notiek! Bomba! Otrais brauciens aiziet. Smuks iemetiens. Tiešām glīts iemetiens. Izmantojot nedaudz pievilkot rokas bremzes. Var redzēt, kad puiss ir trenējies. Bišķiņ par šērpu pēc touch and go. Gan no manas skatpunkta bija grūti saprast, vai pēc touch and go viņam sanāca pārbraukt pār pa līniju. Viens rats var būt. Nu, varbūt čū tur pāris centimetri. Mēs... Zinot mūsu spiktos tiesnešus, kurus nevar uzpirkt, domāju, jā. Nu jā, visies. Jā. Kur tiesneši noteikti, tiesnešiem visur esot acis. Tas ir mēs neredzam visu, bet viņi redz visu. 360 kameru viņi ir. Jā. Tā kā tagad interesanti Formula Drifter izdomājuši likt iekšā mašīnās sensors, kur uz priekšējā vēstika malās var redzēt, vai viņš samazina ātrumu. Tad gāzē. Jā, vai samazina ātrumu, vai uzņem ātrumu. Es RB skatījies, šajā sezonā tas laikam parādījās. Jā, kaut kas jauns, jā. Domāju, nu, kas tās par tādiem zaļiem sarkaniem stabiņiem, kur stoikām, kur tā spīd, parādās, pazūd. Kas tur ir? Pēc tam es sapratu, jā, tiesneši tādā veidā tumsā var ieraudzīt, kad tad viņi gāzē, kuros mirkļos. Es domāju, ka es vienkārši atvieglo tiesnešiem nedaudz varbūt to dzīvi saprast, jā. Vai viņš tiešām tur ir samazinājis ātrumu vai nē, jo... Bet es mazāk strīdīgas situācijas var notikt. Jo tomēr FD un īstajā driftā tas ieguldījums ir krietni lielāks, lai tu varētu sevi nolikt uz tā starta. Tāpēc katrs pilots tiešām vēlās, lai viņi notiesā maksimāli godīgi. Un maksimāli precīzi. Jā.
Lai pēc tam izkāpjot no mašīnas neplāk 87 punkti. 87 punkti par otro braucienu. Apsveicam Juliju Stankēviču. Apsveicam, jā. Otrajā posmā viņš noteikti ieringosies krien sev patīkamākā pozīcijā. Tagad uz starta mēs gaidīsim Arti Čakšu. Ar Toyota GT86, jau otrā tāda mašīna, ko mēs redzam šodien. Jā. Artis Čakš varbūt daudziem ir pazīstams kā latvietis aiz stūres. Es gan regulāri strīmo TikTokā. Tā kā var, bet tā kā visa Latvija zina, cik daudz viņš ir laika pavadījis aiz stūres. Tad mēs skatīsimies, vai viss tas laiks būs nesiņam augas. Pirmajā posmā veiksma laikam nebija viņa pusē. Viņš ierindojās pēc kvalifikācijas 27. Vietā ar 40 punktiem. Šeit viņš noteikti vēlēsies savu rezultātu uzlabot. Viens draugs tagad raksta to, ka strīvs Disneyā patiešām labs un izskatās, ka dzīvē tā kā tas notiek. Viņš pat nesaprata, ka tā ir virtuālā realitāte. Jā, par to mums jāpasaka skaišu paldies Night Venom. Tas būs tā kā Assetto settingu karals. Viņš mākslās sagrozīt lietas, lai iztās baigi labi. Tad mēs vēl projām gaidām rezultātus Čakšam. Tagad reku no visurienes var apskatīt to smuko GT86. Jā, Čakš arī ar viņa dizainiņu. Agresīvu tādu liveriju. Pēc pirmā posma daudz pilots prasīja iespēju izmantot savus privātos dizainus. Un mēs 85 punkti pa pirmo braucienu. Tīri labi. Skaisti, ko, tagad skaisti. Ceko otrais brauciens. Tiek uzlabots. Pēc pirmā posma ļoti agresīvs plats leņķis pret iemetienu, bet ļoti skaisti ieķiksē pirmo kasti, tā kā nav kur īsti manuprāt piesieties. Tā kā jā, pilots prasīja iespēju izmantot savus privātos dizainus, un mēs kā organizatori veicām apspriedu, un mēs devām šo iespēju katram tomēr bišķi atšķirties no citiem un braukt saviem sevis vai draugu taisītiem dizainiņiem. Finišā mēs redzam, ka viņš tomēr bišķi pāršāja to ritenī pa līniju, bet... Vēl arī runājot par tiem dizainiem, bija tā lieta, ka trāpījās uz tandēmiem pirmajā plusmā mašīnas ar vienādām krāsām un bija grūtāk atpazīt mums kā vakar radītājiem. Arī jā. Un tā kā tas atvieglo arī bišķi mums dzīvi un uzlabo visu... Estētisko visu skatu arī, jā, vašu estētisko... vizuālo skatu. Ar katru posmu ar vien labāk un labāk mums viss paliek. Kā bez stresa, bez satraukuma. Jā. Mēs plīdām. Galvenais, lai čats nenomirst. Jā. Lai rakstam. Kas ir jūsu favorīts? Vai jūs atbalstat kādu no saviem draugiem, kas ir ieradies šodien šeit uzvarēt? Vienkāršais tā, ka ārā šodien nav lieliskākais laiks un nav kur īsti gribās kaut kā vienkārši pačilot bišķīt pie televizora ekrāniem.
Mums te par Arti ir daudz fani salasījušies. Arčiš. Edgar, kas tev ir labākais brauc? Par kur tu esi tā kā visvairāk fano no šiem dalībniekiem? Nu, grūti man jau tā teikt, man jau kā galvenajam organizatoram, man jau viņi visi ir īpaši. Nu, bez korupcijas, vienkārši saka. Jā, nevar tā. Man jāveic ir kaut kāda doma, jāveic kaut kāda izpēta, kurš man būtu tas, varbūt tas favorīts šeit, bet jebkurā gadījumā esmu ļoti priecīgs par ikvienu pilotu, kas ir sadūšojies un piedalās šīs sacensībās. 81 punkts. Tā kā, jā, piloti mums ir, tā var teikt, arī bez mums nekāds nenotika, tā var teikt arī, ka bez tiem fašiem pilotiem, kas piesakās šām sacensībām, nekas nenotika. Mēs varētu... Tā kā, teiksim tā, pirms sezonas nebijām plānojuši, ka tomēr būs tik daudz braucēji, bet reka mēs tomēr katru posmu pie 30 pilotiem spējam, tā teikt, savākties, un tas ir rītīgi forši. O, ja man jūs prasat, kurš ir mans favorīts, tad es nevaru teikt, ka viņš ir mans favorīts, bet rekur mans draudziņš. Lauris Ozoliņš ir uz starta. Čau, Lauri! 90 posms. Viņa šī ir pirmā reize? Jā. Šimo posmu nobrauc. Kaut ko viņš te pirmajā posmā īstiņa, kaut kas tur laikam nesagāja. Redzēsim, vai Lauris, kā, ko Lauris parādīs, ko viņš spēja, vai tomēr tie nervi nespēlēs. Pasliktu viņam. Kā labi, kā saka, nepiesauksim nelaimi. Bijuši pašārpi pie finiša. Jā. Viss bija labi līdz vienam mirklim. To mēs redzēsim. Mums šatā prasa tabuliņu uzmest fiksiņām. Vai ir iespēja? Topiņam, kas notiek mums tagad ar kvalifikācijām? Jā, ko tik mēs neizdarīsim skatītāju dēļ? Arķom tur sēžu vēl joprojām ļoti ētri ierindojies pirmajā vietiņā. Noteikti viņš ļoti par to nebēdā. Bet šādot, uz doto momentu mums izstāsts kvalifikācijas top 10. Tā kā vēl 90 punkti nav bijuši. Pagājušajā posmā mums pāris piloti nobrauca 90 plus, tagad es redzu Armands Vesmans nobrauca uz 96, Arķoms arī 96. Un Daniels Ungurs arī bija pārsniedzis 90 punktu atzīmi pirmajā posmā. Pagaidām otrajā posmā tā atzīme vēl īsti nav sasniegta. Arķoms ir ļoti tuvu, bet... Pagaid. Nulle punktu. Pirmajā braucienā. Tagad otrais. Žēl. Es Ozoliņu vēlētos redzēt tandēmos. Tā kā varbūt viņam šodien... Jā, tas bija tas, ko es teicu, ka viss bija labi līdz vienam. Līdz, jā. Pēdējiem līdz. Viena kļūda un tu esi kļūdījies. Tieši tā. Kā redzam, šeit viņš samazina ātrumu, lai nepāršaut pārpas pa līniju. Tagad cerams, ka nebūs nulīte. Nulītei nevajadzētu būt. Lauri Ozoliņ, es ar tevi lepojos. Kā arī skatītāji arī var čatā minēt rezultāts, kāda tiks doti pilotiem. Tā mēs varam redzēt, kur ir uz vienu viļņu kopā ar mūsu tiesnešiem. Pagaidām vēl projām, gaidām otrā braucēt rezultātus. Jā. Kur Silvestars cīnīts arī atbalsta Lauru Ozoliņu. Cerams, ka tiesneši iedos viņam punktiņus. Cerams, ka viņi būs arī skaisti un lieli. Nu,
Jā, cerams, ka būs skaisti liela, bet domāju, ka būs 90 plus. 90 plus. Gribētos jau, bet arī mēs pat varējām redzēt, ka tomēr tā korekcija. Mums bieži te sanācis ir pieminēt nelaimes, tā mums labzās pieminēsim laimi šoreiz. Jā. Tas gan jā. Mums ir 60 punkti par otro braucienu. Apsveicam 60 punkti. Lauks Odoliņš ir nopelnījis 60 punktus savā otrajā braucienā. Tas nozīmē to, ka viņš ir nodrošinājis vietu sev tandēmos. Tagad uz starta mēs gaidām Andri Kleinbergu. Viņš atkal vēl viens pilots ar BMW, Ivar. Tev patiks. Es ļoti atvainojos, Andris Kleinbergs arī pirmajā posmā bija pārsniedzis 90 punktu atzīmi. Viņš bija ierindojās 4. Vietā ar 91 punktu. Tā kā BMW var. BMW var. Otrais BMW pagaidām šodien, kas ir redzēts. Tā, Andris dodās trasē. Nu, būs 90, būs vai ne? Vajadzētu. Andris varētu mēģināt pārkāpt to un izmest Artjomu, tu sēviši no pirmās vietas. Bet kā arī tiesneši paši atzīst, ka trase ir krietni sarežģītāka kā biķernieki, tāpēc varētu arī būt, ka vidējais kvalifikācijas rezultāts varētu būt zemāks nekā tas bija biķerniekos. Vēl ir ievēros to, ka šitādiem BMW viņiem ir daudz jaudas, viņi darētu tieši biķerniekos. Šitādā mazākā trasītē viņam tā kā ir pa lēnu vai arī pa daudz līkumu priekš šitādas trases. Es nezinu, grūti teikt, bet ir ievēros to, ka vairāk Japāņu autobusu līkumākām trasēm ir bijuši ar vairāk punktiem statistiski labāki nekā BMW. Es varbūt to varētu attiecināt vairāk varbūt uz kaut kādu... Pašu braucēju meistarību? Nu, protams, jebkurā gadījumā, jebkurā mašīna tas ir meistarība pilots, bet es varbūt varētu teikt, ka varbūt no kādas svara atšķirības, un tāds Mustangs un BMW varētu būt smagāks kā kāds S13, pieņemsim. Ar to arī mainās tās mašīnas kā uzvedība? Jā, vadība noteikti, jā. Vai tu... Un tāpēc tas arī tā ietekmē uz līkumainākām trasēm, taisniem ātriem gabaliem. Vai tu tā kā vairāk ar inerci ieslītenī līkumā, un tad ir bieži vien arī smagākai mašīnai grūtāk sevi tā kā stumt uz priekšu, jo ir jācīnās ar lielāku inerci svaru dēļ. Ievēroju to, ka kā BMW parādās uz ceļu, mēs biežāk runājam par kaut ko šādu. Nu jā. Tu vari dosēdināt cilvēku priekšā datoram, bet no cilvēku neizcels ārā BMW, vai ne? Nu tieši tā. Aizmirst. Viss vienmēr tikai. Pirmo braucienu viņš ir ieguvis 76 punktus. 76 punkti, neslikti. Tandēmos viņš jau ir. Tandēmos ir, jā. Tā, Andris izās nedaudz apjucis pie starta līnijas, bet viņš dodās trasē. Tā kā punkti viņam jau ir kabatā. Gan jau, ka viņš tagad ies uz all-in, un kā viņš pārceņšās ar leņķi pirmajā pārmetienā. Pārcentās, bet saglāba situācija tāpat, tā kā saglāba, go ir. Saglāba, jā, bet noteikti uz punktiem tā kļūda atsaukties. Tiks iespaidot. Jā. Nu, okei. Okay. Te atkal ir tas pats stāsts par to, ka pirmajā braucējā punktus dabūju, un davai nogāzīšu bišķiņ trakāk, mēģināšu uzsist punktu daudz un vairāk. Jā. Viņš var atļauties to. Kā arī neaizmirsīsim to, kad piloti brauc ar vienām un tām pašām riepām, tā kā pirmajā braucienā saķera noteikti ir krietni labāk nekā otrajā braucienā. Tāpēc tas pilotiem arī ir jāņem vērā pēc uz iemetieniem, pārmetieniem, to, kad būs iespējams, ka nedaudz grūtāk to mašīnu, tā teikt, noķert. Mēs gaidām... Slidenāk paliek. Jā, gaidām rezultātus Andrim pa otro braucienu.
Andris ir pirmspēdējais pilots šī grupā. Tā Andris ir iekārtojies kopvērtējuma tabulā mums 9. Vietā ar 60 punktiem. Tā kā viņam ir visas iespējas vēl sezonas laikā tikt kļūt par Drift King Fertē Rīga. Un savā īpašumā iegūt kausu. Tiesneši vēl apspriežās par Andra otro braucienu. Vai čatā mums ir kāds Andra atbalstītājs? Rakstam jēēēē! Rakstam Andris labākais. Kā varbūt tomēr dzikā tiem atbalstītājiem, kas skatās, varbūt tomēr tiesneši arī pievērš uzmanību čatiņam, un ja jūs tur visi atbalstīsiet savus favorītus, tad varbūt tiesnešiem atmaika sirsniņi? Nē, ko jūs sakat? Ir mums čatiņā. Ir atbalstītāji, ir, prieks redzēt. Veseli trīs pagaidām, bet nu. Rezultāti gan otrajā braucienā viņš neuzlabo. Tagad uz startu tiek aicināts Armands Vesmans. Vēl viens kandidāts, kurš varētu uztaisīt 90 plus. Iepriekšējā posmā viņš ierindojās otrajā vietā aiz Artjomam. Lai gan Artjomam ar Armandu bija vienāds labākais kvalifikācijas punktu rezultāts, kas bija 96, bet Artjomam laikam bija labāks otrais brauciens, tāpēc Artjoms palika pirmajā vietā pēc kvalifikācijas. Vestmanis bija otrajā vietā. Tā. Jā, Vesmans mums ir pēdējais braucējs šajā grupā. Šī grupā, jā. Tā, Vesmans jau ir uz starta un jau dodas trasē. Tātad, vai ir Vesmaņa atbalstītāji mums pieslēgušies šodien vai nav? Čo tā neredzām, ka kāds turētu īkšķi pa Vesmani. Bet Vesmans noteikti ir... Touch and go ļoti dzīvi. Wow, ļoti dzīvi, ļoti dzīvi. Lai gan par tiesneši teica to, ka nav lielas vajadzības tur likt savu aizmuguri pie baneriem, bet Vesmans to neklaus. Viņš saka, ja tur ir siena, tad es gar viņu braukšu. Mums te par Vesmanu raksta, ka viņš nes Vesmans, bet Bestmanis. Bestmanis! Bestmanis, saies! Galvēs, lai redzēsim, lai viņš būtu uz doto momentu Bestmanis. Viņam ir jāpārspēj 89 punkti, un tad viņš uz doto momentu kvalifikācijā tiešām būs Bestmanis. Nu, te arī rakstīja to, ka BMW arī ir labākais, tā kā, nu, nevar nepiekrist. Vismaz attiecīgi no manas puses tik tiešām, bet JDM aparātiem arī nav nevājums. Jā, šreiz mēs varam apstīties mūsu kvalifikācijas top 10 līdz šim momentam, un lai Vesmans kļūtu pa Bestmani, viņam jānobrauc labāk pa 89, tā kā tiešām ir ļoti... Atbildīgs moments, jā. Nu, lai gan viņiem katrs brauciens ir atbildīgs moments, viņi nevar atslāpt ne uz pašu, ne pašu mirkli. Un mēs redzam, Vesmani 89. Nopietni. Nu, tagad jāstās, kāds būs viņa otrais brauciens. Ja Vesmanī būtu BMWs, nu iedot vienu punktu klāt, tā kā mēs iepriekš par šo runājām. Jā.
Ja es pareizi atceros, ar Tjomam Trusevičam otrs brauciens bija 88, ja es nekļūdos, tad, tad kļūdām Vesmanim daudz vietas šeit nav. Nu redzēsim, viņš kļūs pa Vesmanu vai nekļūs. Tas viss ir atkarīgs no viena punktiņa. Tas ir viens punktiņš, jā. Nē, nu kā, nevar teikt, ka viens punktiņš jau tos 88 vēl nav nopelnījis. Nu ko, skatāmies, kas būs. Glīts brauciens. Tiešām, Vesmaņ cienīgs brauciens. Julijs Tankēvičs raksta Easy 90+. Vai būs pirmais pilots šodienā, kas būs pārkāpst to 90 punktu robežu. Kā arī pirmajā posmā, ja es pareizi atmenos, Vesmans bija pirmais no pilotiem, kurš pārkāpa 90 punktu robežu, dodot tādu latiņu pārējiem pilotiem. Nu, sēžam visi tagad, graužam nagus un gaidām, ko tiesneši būs izlēmuši. Es te tā no avotiem paskatījos to, ka arī Liena Šomes mums skatās, un viņai patika Vesmanu. Liena Šomes. Liena Šomes, ja tu mūs dzirdi, paldies to, ka tu mūs atbalsti un skaties. Uzdzied. Vesman, tu zini, ko tev vajag darīt pēc rotēm. Tiesneši skaita savus visus punktiņus, pils paules. Kāties, tu līdzās dabūs otro braucienu punktus, viņš nebrauks pītos, viņš pat taisnā pie Šomas brauks. A nevar kvalifikācijā One More Time uztaisīt kaut ko? Sāra strādā. 95 punkti Armandam Vesmanim! 95 punkti! 95 punktiņš tik tiešām ir Vesmanis. Tiešām Vesmanis. Tur. Tur neko nepieņemt, nepielikt. Labi, mēs tagad nomainam serverīti un būsim apkaļ ar trešo grupu.
aiziet, mūsu trešā kvalifikācijas grupa ir ieradusies. Apsveicam Bestmani. Ierindojies līdz šīm kvalifikācijas pirmajā vietiņā mums. Tiesneši sūta pilotus uz sūta pilotus uz pitiem, tā kā mēs tūlīt gaidīsim trešās grupas pirmo pilotu uz starta līnijas. Tātad pirmais mums dodās uz startu Sergejs Nosuļš. Arī izstāst, kad šī ir ka pirmo posmu viņš mums ir izlaidis. Bet nekas. Jā, viņš pirmajā posmā mums nebija. Bet tas pilnīgi nekas, viss ir kārtībā. Nekas vēl nav zaudēts, nekas mums vēl nav zaudēts. Ir visas iespējas gan uzvarēt, gan individuālajos posmos un iegūt balvas no Latvija Drift, kā arī ir iespēja vēl tomēr vēl cīnīties par kovērtējumu titulu Drift Kings of RT Rīga. Izslīdēja bišķiņ ārā. Uf. Jā, bišķiņ samisējās ar trajektoriju pēdējā līkumā. Jā, izskatījās, ka tur pie tā tire drop vietas, ka viņam nācās nedaudz mainīt leņķi, lai viņš nenomest to riteni pār pa malu. Tas arī visticamāk arī sabojāja trajektoriju arī pēdējā līkumā. Ko mēs varēsim iespūt redzēt iespējams no drona replay. Tik tālu ir ļoti skaists, kā mēs šeit redzam nedaudz šo kastu. Šeit viņš ir redzēt, ka viņš iziet bišķi pa traku un tur viņš liekas kā vēģina mainīt trajektoriju. Viņš kaut kā bišķi izslīd ārā, tā kā nulis gan jau ka nebūs. Jā, bet varēja redzēt atkārtojumā, kā viņš mēģināja pie tā tajadropa vietas, lai tas nenotiktu. Jā, viņam jo tā ir... Jo tā ir ļoti, ļoti bīstama vieta, jo tur tas tire drops ir vismaz kaut kādi 10-15 cm, un ja tu to riteni tā pārāk droši pārmet pār, tad tev priekšējais ritenis viens paceļās augšā, un tad tu tā kā ieslīdi tur, un tad tur priekšā ir koks, kurš nepiedod tādas īsti kļūdas. Un var zaudēt ļoti, ļoti var zaudēt kontroli pārā mašīnu. Ne tikai kontroli, bet ja tu trāptinī kokā, tad tur ir virpuļi un garantēti nulli. Vismaz labā ziņas to, ka šis ir virtuāli un te mašīnu sasist nevar. Tā kā ja tu arī uzmet kūleni, tu var droši atgriezties apkaļ uz starta līniju un veikt savu otro braucienu. Vienīgais no stresa tev redz sasnis ekrāna kāds. Nē, viņš viena no lielākajām kļūdām, grūtībām ekrāna sasnistējā, tur ir jāapmeklē speciālisti, bet pēc tādām lielām kļūdām ir ļoti pierasts uzspiest pogu, kas teleportē uz pitiem. Nosuļš ir iegūst 58 punktus par savu pirmo braucienu, un viņš jau ir devies trasē savam otrajam braucienam. Tā kā punkti jau viņam ir jau kabatā, tad viņš noteikti dos visu, kas viņam ir palicis. Viss, kas ir palicis pāri no viņa riepām. Mēģinās šo rezultātu uzlabot. Jā, kaut kas viņam ar šito beigu nav. Viss ir baigi forši, bet pasties divas reizes pēc kārtas. Un tikai tieši tajā vietiņā vai nav atstrādāts līdz galam, vai kaut kas nav bijis līdz tam līkumam ne tā iegājis. Nezinu. Tas ir jā, tiesnešiem. Te mēs redzam, ka tiesneši ir iedevuši nulli par otro braucienu. Nu, ko skatītāji saka? Drons ir laba štele. Patīk drona replay. Tā. Apsveicam Sergeju. Gaidīsim viņu tandēmos. Tagad mēs uz starta gaidīsim Alvi Ķeveri. Pirmajā posmā
Viņam veiksme nebija viņa pusē, un viņš piedalījās, bet ieguva 0 punktus savos braucienos. Un šitais ir pirmais S14 ar B27, ko mēs redzam. Man liekas, šis ir vienīgais. Jā. Un viņš dodas trasē. Skaists iemetiens, agresīvi un ātri, bet es man sākumā pat ligās, ka viņš varētu pašaut pārpa līniju, bet nē, viņš zina savu mašīnu. Interesanti diez, kāpēc viņš ir vienīgais, kas ir izvēlējies tieši šo spēkretu. Tāpēc, ka pasies, kā viņš iet. Bet viņš mūs uz katru līkumu spēja nedaudz sabiedēt. Liekas, ka būs pat traku te, būs pat traku tur. Bet, tas ir viņa stils, Bet tas ir laikam, ir viņa stils, jā. Viņš īstenībā tā kā var daudziem cilvēkiem atvērt mutu vaļā, kamēr viņš malc slīd. Jū. Tā kā, blin, labs. Ņemot vērā to, kad viņa stils nav tā, ka viņš pārkāptu kaut kādas tur noteikumus vai abēdinātu tiesnešu, tas ir tikai plusiņš viņam. To, ka tandēm cīņās iespējams, kad čais mašīnai nebūs tik viegli viņu nolasīt, un ar to viņš būtu kā varbūt vienu solīti priekšā pārējiem. Bet, lai tiktu līdz tandēm braucieniem, viņam ir tomēr kvalifikācijā jāiegūst punkti, un mēs vēl projām gaidām tiesnešu verdiktu par Alvija pirmo braucienu. Bet tiešām nervu kutinošs brauciens Alvim pirmajā braucienā. Pāris vietās mēs jau tur sasprindis bija, domāju, ka nu tuliņ, kā dos pat tām zīmēm. Ja tik tur rokas nebija krustā gājuši, papirs padalt, jo šis puses. Kamēr gaidām tiesnešu verdiktu, varam paskatīties mūsu top 10 rezultātus līdz šim Daugavpils posmā. Atgādinām to, mums ir Daugavpilī, kartodromā Blāzma. Kamēr jūs varat iepazīties ar trasi šodien šeit virtuāli, tad 8. 9. jūlijā visiem ir iespēja doties uz Daugavpili, kur Latvija drift organizē īstu driftu gonku, kur ne tikai varēs redzēt dūmus, bet varēs arī viņus saost. Alvis pat 69 punkti. Atkal 69 punkti. Nu tad varbūt viņš tagad otrajā braucenā 420. Aiziet, iemetiens. Tik pat agresīvs. Nu jā, viši pārcentās. Jā, Alvis laikam varbūt tās riezes bija bijuši, varbūt pēc pirmā brauciena bijuši nodiluši vairāk kā parasti, un Alvim īsti neizdodās noķert driftu, un mēs jau redzam, tiesneši jau ir devuši verdiktu, kad otrais brauciens viņam ir nulle. Bet tur jau vairāk ir autiņš iekārši iet lopā. Bet punkts viņš ir iegūs, un visas iespējas viņam vēl pacīnīties tandēmos. Godīgi sakot, pagaidām no visiem braucējiem, kas redzētu un neskatījos to, ka daži ir labāki. Šitais man īstenā ļoti patika. Man patika tas viņa stils. Jā, stils noteikti bija citādāks kā citiem. Tagad mēs uz starta gaidām. Tas tipāšs, kā viņš iet uz to visu. Jā. Tagad uz startu mums ir Cezars Gold. Cezars Gold pirmajā posmā ierindojās kvalifikācijā 11. ar 73 punktiem. Tagad skatīsimies, vai Daugavpilī viņš spēs savu rezultātu uzlabot.
Cēzars izmanto S13 ar 2JZ motoriņu. Kodā plašā leņķī viņš sevi ieliek pirms pārmetiena. Iespaidīgi. Jā, bet neizskatās, ka tas viņam būtu kaut ko patraucējis, un arī neliela korekcija pirms pēdējā līkuma. Tā kā noteikti būs interesanti pastīties, ko tiesneši saka par Cēzara sniegumu pirmajā braucienā. Kamēr Cēzars atgriežās apakaļ uz starta līniju, mēs pastīsimies rīfulēju un gaidīsim, ko saka tiesneši. Tiesnešiem vajadzētu atsevišķi uzfilmēt video, kā viņi rāda. Cēzaram vērtē ar īkšķi, tur slīpi un tad augšo uz leju. Nē, es domāju, ka tiesnešiem jau pietiekam ir gan stress, gan atbildība, gan darba. Tā kā mēs tiesneši mēģināsim netraucēt, lai puiši dar savu darbu. Skaļš paldies visiem tiesnešiem par, tā teikt, par savu laika ziedošanu un enerģiju patiesāt mūsu pilotu brauciens, jo darbs noteikti nav tas vieglākais. Kā sacīt, jāsaka, nu es tiešām priecīgs to, ka es neesmu tiesnesis, tas labāk sēž šeit, dzēsēju muti. Jo, ja es pasaku kaut ko nepareizi, man tas gadu dzīvi neapēdīs, bet ja tiesnesis pieļauj vienu nepareizu lēmumu, tad piloti ir neapmierināti. Un tad sāksies daudz visādas diskusijas pārunas. Jā. Bet tiesneši, tā kā, lai tas paliek ekspertu rokās. Jā. Bet tiesneši ir ļoti profesionāli. Diviem no trīs tiesnešiem ir Latvijas Automobiļu federācijas tiesnešu kursu dokumentācija, kā viņi pareizāk teikt, izgājuši kursus. Šis ir ļoti lielisks treniņš viņiem. Certificēti meistari savā lietā. Savā lietā, tā gan ir, jā. Kā un arī galvenais tiesa Armens Birģels vienmēr atbildējis uz visiem pilotu jautājumiem pēc sacensībām par noteiktu lēmumu gan punktos, gan tandēmos. Un viss vienmēr ir pamatots un nav emocionāli vadīts, teiksim tā. Tagad skaties pēc visiem labiem vārdiem, ko mēs pateicām tiesnešu pusē, viņi tagad tādi, vai nu beidz. Jā, mēs nometīsim tūlīt tās ēterā tiesnešu konta numurs. Tiesneši arī gribē 70 punktī Cēzaram pa pirmo braucienu. Ļoti tuvu savam rezultātam pirmajā posmā. Un otrais brauciens aiziet. Jā, Cēzars jau devies trasē. Labs, man likās, vai arī tu tā kā vairāk meistars arī driftiņā esi, tu varētu pateikt varbūt, vai tikko pirms finiša tā bija kreilenīt, ko viņš piesētāja? Vot es, man arī izskatījās, ka tur kaut kas interesants notika tur, bet tas var, manā, es skatījos, nestījos, tā teikt, spēles replayā, izskatījās, ka tik tur nebija kaut kāds mazs slaks. Atkārt tomēr redzēsim, līdās. Tūlīt arī redzēsim, aizmugurē mums ir bremžu gaismas. Nekur pie koka, viņš tomēr nedaudz iztaisnojās, lai neieliktu kokā. Nē, nebija kreileni, nebija. Vismaz es neredzēju nekādas gaismas iedegamies. Bet jā, pie koka. Ar leņķi sabremzēja sevi, jā? Ar leņķi sabremzēja, ticamāk, jā. Jā, jo varēja redzēt, ka pie tā koka viņam nācās tomēr sevi iztaisnot, lai netrāpītu, lai nepārmest sev pāri pa trasi, kas ir ļoti bīstam, jo tur ir tas koks. Tādējādi viņam nācās sevi iztaisnot un tādī momentā viņš nesabremzējās ar savu leņķi. Un tam viņam nākas bremzēt papildus leņķi veikt tieši pirms pēdējās kastas un kā arī pirms finiša, jo tur ir tā trajektorija tam līkumam, viņa galā ir asa. Un lai nepāršautu pusi mašīnu pāri līnijai, tad tur nākas sabremzēties. 62 punkti Cēzaram Goldam pa otro braucienu.
gana cienījams rezultāts, un man īstenībā ļoti, ļoti varēja redzēt, man patika tas moments, kad viņš pats ar mašīnas leņķi un ar bišķiņu laikam atlaistu gāzi, vaļā, viņš ar to pabremzē mašīnu, kas parāda lielāku meistarību auto, un viņš viņu vairāk pazīst, viņš viņu jūt. Viņš jau māk darīt šādas trikus, nevis bremzēt jau priekšlaicīgi vai ko. Jā. Kā viņš māk kontrolēt mašīnas uzrāvienus, zin, ko vajag iemest, cik daudz, lai viņi sabremzētos. Jā, jā, Cezars, jā, Cezars nav svešs ar simulātoru. Tagad mūsu startā ir devies Nauris Kokins. Nauris Kokins arī nav piedalījies un bišķi nenolasa savas mašīnas trajektoriju un paķer reklāmas baneri. Kā, mums virtuāli banerus pastumt uz priekšu gan nevar, tāpēc mašīnas reiz automātiski samet lielu leņķi un apstājās. Bet nekas, Kokinam ir otrā iespēja. Jā, Kokinam ir otrā iespēja. Otrais brauciens, otrā iespēja. Šeit gan viņš varbūt redzēs, kāda viņam būs tā stratēģija, vai viņš tomēr riskēs un augs uz 90 plus, vai viņš paņems drošāk un paņems mājās punktus, vai ir iespēja cīnīties tandēmos. Līdz šim viņa brauciens ir diezgan plūdens ar minimālu korekciju pie otrās kastes. Touch and go lielā leņķītī. Ļoti glīti. Šeit redzam pie koka glīti, neliela minimāla korekcija. Nu, pasties, mācās no kļūdām. Bet noteikti pats zinu pēc pieredzes, kad pirmajā kvalifikācijas braucienā tu pieļauji lielu kļūdu un automātiski zini, ka es iegūstu 0 punktus, tad otrais brauciens ir divtik stresaināks, jo tu zini, kad tev nav tā drošības saliņa. Tu nevarēji uztaisīt tā pirmo braucienu tā safe, zin kā, lai tevi tie punktiņi, un tad otrajā tu vari dot all in, un tad tāds būs, nebūs, vai ne? Bet tā, kad tev tas viens vienīgais brauciens ir palicis, tad jā, tad tā kājiņa un rociņa trīt čuču vairāk, kā parasti. Bet, one shot, one opportunity. Jā, bet kā mēs šeit redzam, ka Nauris Kokins ar savu stresu izstāstīt ticis galā ļoti lieliski, brauciens tika novadīts tiešām skaisti. Minimāls korekcijas te, minimāls korekcijas tur, bet to mēs redzēsim tiesnešu vērtējumā pa viņu otro braucienu. Tā, jāpastāst, kas notiek čatā. Čatā baigi mums kaut kur rakstā aiziet, vai jūs vispār esat šeit, vai jums tikai ieslēgts komps pie fonā un viss? Tā, pastīsimies mūsu top 10. Projām Armands Besmans ir ieņem pirmo vietu kvalifikācijā. Artjoms Trusevičs ieņem otro vietu. Jūlijs Tankevičs ieņem trešo. 69! Kas ir mums šodien ar tiem tiesnešiem? Šodien 69 visu laiku tiek diezgan regulāri tiek pamanāms. Tagad uz startu mums dosies Matīs Lācis. Matīs Lācis iepriekš... Ar Mustangu? Jā, Matīs Lācis iepriekšējā posmā tandēmos aizcīnījās līdz pašam finālam, ieņēma otro vietu, piekāpjoties ar Ķomam. Kā arī Matīs Lācis ir pilots, tā teikt, īstajā dzīvē brauc street klasē. Ar BMW E46. Te viņš ir izvēlējies Mustangu. Redzēsim, kā viņam... Vai. Tā varam redzēt, ka Matīs Lācis ir pieņēmis lēmumu taupīt riepas, un jo viņš labi apzinās to, ka pa iemetienu viņam būs 0 punktu visā braucienā. Tāpēc viņš taupa riepa, atgriežas apkaļ uz startu pozīciju, sagaida
zaļo gaismu stabiņā un dodas savu otro braucienu. Es ļoti ceru, ka vārds paņems bijuši drošāk izbrauks. Es pat biju šķiet sabijos, es to vārds, es nemalošu. Bet ir labi. Bet savācās. Iztajās, ka tomēr var redzēt, ka Mustangs ir bijis smagāks par S13, ko viņš izmantoja pirmajā posmā. Kā arī redzam viņa auto dizains virtuālajā dzīvē, virtuālajā sacensībās ir ņemts no viņa īstā dizaina. Kā tie, kas ir gājuši uz strīt un atbalsta lāci dzīvē, tad viņi noteikti arī uzreiz automātiski atpazīst to, ka tas ir viņš šeit uz trases. Taču punktos viņš mums būs. Cerēsim. Nekas jau, kā saka, nekas jau nav apsolīts, kā jāsaka. Bet cik mēs redzējām no mūsu skatpunkta, Madīs Lācis brauciena ir pabeidzis. Tagad viss ir tiesnešu rokās. Ko tiesneši teiks par Matīs Lācis otro braucienu. Kā saka, man patīk tā viņa pieeja to, kad viņš apzinājās par savu rezultātu. Un pirmajā braucienā viņš tomēr atmetās. Ir tāds stratēģis gājiens. Daudziem zina, ka daudz piloti arī zinot, ka viņi nopelna nulu. Viņi tāpat savu pirmo braucienu pabeidz, jo viņi ir trenējušies uz noteiktu riepu stāvokli, tad viņi dadzen savus riepas, kā viņi ir pieraduši, lai savu otro braucienu viņam nebūtu atkal nekādi jauni pārsteigumi. Jo virtuālajos platumos mums ir diezgan liela iespēja gan regulēt, gan mašīnas piekari, gan spiedienu uz visu pārējo. Tā kā... Jā, īstenībā jā, te taču... Un viņam 68 punkti. O te tagad tas tavs viens punktiņš būtu noderējis. Tagad nu, būtu noderējis. Viņam izcēt ar BMW. Viņam būtu noderējis tas viens tavs punktiņš. Tagad uz startu mums dosies Miks Bernsons. Viņš izmantos GT86. Iepriekšējā... Jo, trešais, ko mēs redzam. Jā, iepriekšējā posmā viņš ierindojās 16. Vietā ar 66 punktiem. 67 nebija? Man rakstīts. Labākais kvalifikācijas procents. Ah, jā, 67, atvainojos. Ne to rindiņu lasu. 66 punkti bija Mārtiņam Vilumsonam. Es atvainojos, mana kļūda. Tā labi, kas tur viens punkts. Viss kārtība. Stop. Tādā. Sajaucu pilotus. Tā, Bertons ir devies jau trasē. Esmu veiksmīgi paspējis notēmēt savas kameras pret viņu, lai mēs nenokavētu nevienu pašu momentu. Viņu atrodamies uz trases. Brauciens, neko slikti nepateiks, bet ir savas vietiņas, to redzēs tiesneši. Vēl arī kā arī redzēt, ir kā, ko arī pateikt varu, ir tas, ka Miks arī ir satikts reālā dzīvē. Labs, jauns čals, forši parunāt ar viņu ir. Un prieks redzēt arī viņu, ka viņš tagad piedalās šeit pat RT Rīgā. Jā, un brauc. Jā, tā kā RT Rīga nav... kopiena komūna, kas ir jau kāds vairāk kā divus gadus. Tā kā daudz piloti biedri ir satikt arī dzīvē, tā kā visiem mums patīk drifts, tad visi kopā dodamies uz biķerniekiem un uz Latvijas drift organizētajām drift sacensībām. Tur mēs arī satiekamies un kopā mēdzam laiku pavadīt. Tā kā tā sacīt jāatsaka, šie cilvēki sāk kļūt par maniem draugiem. Tāpēc arī ir grūtāk pateikt, kurš tad ir īstais favorīts. Jā, tā ir, jā. Tāpēc jā, tāpēc tāds nav tāds sitienu pateikt savu verdiktu, kurš man būtu varbūt kā pilots favorīts, tā teikt.
Es katru zinu, vairāk vai mazāk katru pilotu savus plus, savus mīnus. Bet kas vēlos redzēt vienu pilotu rezultātu, lai viņš pārkāptu to 90 punktu slieksni. Čatā varētu paspamot 90 plus mums, tā lai piloti saprot, uz ko ir tēmēt, lai puiši pamostās. Tā, mēs vēl projām gaidām Bērnsona pirmā brauciena verdiktu. Interesanti, cik tā būs? Interesanti, cik tā būs? Punktu. Čatā aiziet labie punkti. Labs. Maleči. 18 plus. 69 plus. Labi, 69 punkti. Ir 69. 69 punkti. Kā pilotiem tas šodien izdodās? Tas ir kaut kas... Ļoti agresīvs pārmetiens. Vēl viens agresīvs pārceļšās pie touch and go. Īstās pēc šīs situācijas, kad Bērnsons bija gaidījis, ka būs kontakts ar reklāmas baneriem. Un tāpēc viņš iedeva ekstra leņķi, lai kompensētu to sitienu. Bet tā kā īstas kontakts tur nenotika, tad viņš overstīroja tieši to kasti. Un tā noteikti būs. Tā noteikti būs nulle, tā ir nulle. Jā, tagad tas tā... Nav slikti. Bet punkti ir, tas arī bija vainot riepā. Bet punkti ir, tas ir pats svarīgākais. Tā kā tandēmos mēs viņu vēl redzēsim. Un tagad mūsu start dodas Martins Vilmsons ar S13 ar pusi, ar RB28 iekšā. Tā kā šis arī ir vienīgais laikam, ko pagaidām es redzējis. Viņam tiek dot zaļā gaisa un doties trasē. Jā, pirmajā posmā bija 66 punkti labākais rezultāts. Vai viņš to uzlabos šeit otrajā posmā Daugavpilī? Viņam ir visi iespējas. Viņš ir tagad trasē savā pirmajā braucienā. Un kas ir jāpanāk, viņš noteikti zina. Dzirdēt, kas žmies līdz galam viņu. Un daži viedot līdz galam arī Porsche sanāca finišēt. Tāds patīkams brauciens. Skatoties uz tikpat patīkamu mašīnu, kura ir laikam tik tiešām, liekas, arī vienīgā. Jā, vienīgā. Nu, cik tu būs? Būs atkal 69 punkti. To mēs redzēsim. Bet visbiežāk tie, kas nopelna tos 69, viņš otrajā 0 par sapelnās. Nekā nevar visu labumu, jā. Fiks uzmetīs makalāci mūsu top 10. Bestmans vēl joprojām ir vienīgais, kas ir pārkāpis 90 punktu slieksni. Vai es dzirdēju, kad ir kaut kādi punkti? Nav punkti. Vēl nav, es domāju, ka ir punkti. Nē, punkti gan jau, ka būs. Gan jau kakals 69. 100 punkti. Gan jau. 100 banāni. Tātad mēs esam trešās grupas pašās beigās. Jā, nu šeit ir 59 punkti. Nu, 10 pa īs, jā, 10 pa īs. Šoreiz 10 vai arī daudz vairāk. Jā. Labi.
Vilumsons dodas savā otrajā braucienā. Šim ir RB motoriņš iekšā, es domāju, tādas interesantas skaņas. RB28, tas ir tāds viens to Porsche'iem aparātiem. Jā, jā. Es gan neesmu mehānicis, man tā grūti spriest, ko viņi tur tā baigi atšķirās, bet... Sešcilindrinieks, tā kā Skylainos bija kādreiz. 3.3, 3.4, 2. Skylainiņā šitie RB dzinē bija viena no top. Tas apmēram tā patās kā 2JZ, bet viņš nav tik grūts. Nu, tas jau akal ir, protams, noteikti gan pilota, gan par katra cilvēka tāds tā kā gaumas lieta, vai ne, jo tās, tā līkne bišķi atšķirās, un pirms tā kā es personīgi virtuālajās gonkās visbiežāk turbo motors pars neizmantoju, jo man nepatīk tā turbo līkne, man vairāk patīk tas V8, bet, nu, kā jau saka, tā ir tāda gaumas lieta, citiem patīk tās mazās mašīnīs, tas wheelbase lai mazāks, jo viņš tāds snapīgāks ir, man akal patīk tāds lielāks mašīnas, smagāks, un patīk tā kā ar svaru vairāk braukt. Tas tā kā viss ir gaumas lietā. Tāpēc prieks. Zem tā vārda ar svaru, tas ir, kad mašīna pati sevi kaut kā pišķiņi grib iemest iekšā. Tikai tāpēc, ka svars viņu kontrolē. Un tu tikai piestūrē piepalīdzot viņai, lai viņa varētu foršām pozicijas. Bet, nu, prieks ir redzēt, ka tomēr cilvēkiem tā galma tomēr atšķirās dienas beigās, un tad mēs redzam to nelielo atšķirību uz tās trases. Nebūtu interesanti, ja visi būtu izdomājuši braukt, pieņemsim, ar to pašu Mustangu, un te visi tikai vālēti ar V8. Tas arī, protams, noteikti būs interesanti redzēt arī tandēmos, kad dažādi 77 punkti! Tas ir pieteikums. Un, jā, šis bija pēdējais process šajā grupā. Tagad mēs tagad uz mirklīti uz 5 minūtēm atslēdzamies, nomainīsimies serveri, un tad mēs gaidīsim pēdējo grupu. D grupa šodien pēdējie pāris piloti pirms tandēmiem. Kā tūlīt būsim apakaļ. Tagad ir baumēns aizskriet pēc papildināt dzērienus, tējas, sasmērēt maizītes un tad tiekamies pēc pāris minūtēm.
Tātad mēs esam apakaļ. Tagad mums ir pēdējā kvalifikācijas grupa. Pēdējā kvalifikācijas grupa mums gatavojās. Rekur mēs varam apskatīties esošos situācija top 10 kvalifikācijā. Tagad mums ir pievienojušies pēdējie piloti no šodienas kvalifikācijas. Tiesneši ir devuši ziņu pilotiem atgriezties savās pita vietās. Gaidīsim pirmo pilotu, kur mēs izsaucam uz starta. Tā, pirmais mums uz starta būs, man liekas, ka... Raivo Jurovs būs. Jā, mēs aicinām. Raivo Jurovs, jā. Arī šīs pilotes nepiedalījās pirmajā posmā, bet mēs prieks, kad viņš piedalās otrajā. Kā pa lielam nekas vēl nav nokavēts. Ir iespēja pacīnīties gan pa balvām individuālajos posmos, gan kā arī pa kopvērtējumu. Jo vēl tomēr vairāki posmi mums ir priekšā. Un, protams, es neesmu nomainījis pilotu, bet mēs to veiksmīgi paspējam izdarīt. Pagaidām ļoti tāds launs, plaidens brauciens. Ir savas vietiņas, kur viņam bija dažas korekcijas ar to, lai atkal kā minēja tiesneši noteikts, bet patīkami. Pirmais brauciens un gana stabils. Tā, vai skatītāji ir gatavi tandēmiem? Vēl mums ir, neskaitot Raivo, vēl 4 piloti, un tad jau mēs gatavosimies tandēmu cīņā. Jau vairs nebrauc. Tad būs karsti. Ui, ies uz urra. Jā, un vēl arī, kā zināms, Raivo Jurovs mums pirmo posmu nav bijis, tā kā... Šis laikam ir, jā, vairs pārējie braucēji jau ir braukuši. Jā, šis ir pēdējais no jaunajiem. Jā, bet prieks, ka visi piesakās, kā arī iedrošinam arī pieteikties uz trešo posmu, kuri nav braukuši. Protams, būs grūtāk vinnēt kopvērtējumu pozīcijas iegūt, bet kaut kur ir jāsāk. Jo tas ir tas, ko es savai komandai vienmēr esmu mēģinājis stāstīt, tas, ka tu trenējies privātā serverī, pieņemsim, tas viss ir ļoti labi, bet ir tā viena lieta, ko tu nespēji satrenēt, tie ir tavi nervi. Jo tā, ka tu brauc treniņos, tu zini, ka tu jau neuztraucēsi, tu jau var braukt 4 stundas no vietas un līdz tev sanāk. Bet te tev tomēr tiek nostāda tev uz starta, tev iedod 2 braucienus un viss, un tev ir 2 iespējas. Tad tie nervi parāda. Pirmais brauciens 55 punkti Raivo Jurovam. Jā, punkti viņam ir azotē. Tas nozīmē to, ka tandēmos mēs viņu redzēsim. Tagad viss, kas viņam ir atlīdz, ir savu rezultātu uzlabot. Uzlabot savu pirmo braucienu. Un mēģināt dabūt sevi nedaudz augstāk kvalifikācijas topā.
Jau. Šoreiz tāds sarostītāks brauciens izskatās. Jā, jā, noteikti atspēlējās, atspēlējās padilušās riepas. Viņš meklē kaut ko un tā, nu, zikā, taustījās. Bet līdz galam ir, punkti ir. Tandēmos tiek, gaidam. Kā viņš piegāja pie tā touch and go. Tiešām agresīvi. Viņš uzlaboja savu pirmo rezultātu, to mēs vēl tikai redzēsim. Pieci punkti Raivo Jurvam par otro braucienu. Uzlabot viņš varbūt neuzlaboja savu rezultātu, bet vietu tandēm cīņās viņš ir sev nodrošinājis. Tagad mums kopvērtējuma čempions dodas uz starta. Un tas ir Daniels Ungurs. Jā. Kā milzīgs prieks redzēt viņu. Satiku viņu arī reālajā dzīvē, viņš mūs brauc vienīgais cilvēks, kurš brauc reālajā dzīvē nevis driftā, bet taisni, autošos kajā ABC reiz. Kur arī, kur uzrāda arī labus rezultātus. Jā, ka viņam ir īstajā dzīvē, viņš brauc ar Honda Civic 1.4 motoriņu, bet tā ir tā klasa, kur ir standarta auto un līdz 1.4 motoriem, motor tilpumiem. Bet šodien mums ir drifts. Viņš baigi samazina ātrumu un gandrīz ieliek baneros pirmo inside. Finišā ir. Finišā viņš mums ir nonācis. Kur mēs varam redzēt, ko vērtējuma rezultāts, kur arī Ungurs mums ieņem pirmo vietu ar 108 punktiem. Artjoms Trusevičs atpaliek pa 18 punktiem, tā kā nav tā, ka viņš ir nenotvarams, bet neliels handicaps viņam ir. Bet viņš pieļauj lielu kļūdu savā pirmajā braucienā. Redzēsim, kā to novērtē mūsu tiesneši. Es jau dzirdēju to, ka tika izvilkts replays tieši uz to vietu, lai vēlreiz pārliecinātos, kas tur īsti notika vai nenotika. Skatīsimies, rezultāts ir nula. Pieņem to, ka tieši tanī vietā tika nolems, ka tas ir Ančeis Boran. Tā kā Unguram ir liela atbildība, viņam ir jāiegūst punkti. Jāsaņemās. Ir jāsaņemās, jā. Tagad iemetiem viņš ir veicis pareizi. Ej tu nost, ej glīti, tu nešu! Glīti, grāk es nevaru parādīt jums replayu, jo... Paskaties! Jo drona kungs man ir pazudis. Tā kā, jums paldies Dievam to, ka mūsu tiesnešiem ir replay. Tā kā viņiem nekas, neko nepaslēps no viņiem. Tādos viņš māk gan taisni braukt, gan arī šķērsām slīpēt.
Tieši tā. Plaša spektra speciālists. Īsti. Kamēr ir jābrauc visu. Īsti petrolheads. Kamēr ir motors un četri riteņi, maucam. Tā, Ungurs mums pazuda no ekrāniem. Bet otrojām... Mēs gaidām rezultātus. Jā. Aiziet! Otrs pilots, kas ir pārsniedzis 90 punktu robežu. Deviņdesmit viens. Tagad uz startu tiek aicināts. Ločmelis? Jā, Renārs Ločmelis. Tagad... Pirmajā posmā bija 9. labākais rezultāts. Ar 76 punktiem kvalifikācijā. Jā. Tā kā, vai būs tik pat vai vairāk? Ar 70, tagad mēs varam paskatīties mūsu top 10 un ar 76 punktiem viņš neiekļūs top 10 kvalifikācijas rezultātos. Bet nu, mēs ceram uz 90 plus, jo vairāk, jo foršāk. Tagad mēs redzam mūsu topu, Vestmans atvainojas ar 95, un Jūrs ar 91, un tur sevič 89. Tagad Ločmelis dosies trasē. Šaus leņķi pie pirmā inside. Kas noteikti kā noteikti arī rodas kļūda pie otrā outside. Un viņš ir finišā. Nu? Pēdējais līkums tiešām bija ļoti glīts, ļoti agresīvi iegāja iekšā uzreiz ar aizmarējiem ritiņiem uz baltās līnijas un ar tādu pašu agresivitāti un ātrumu viņš arī pabeidz trasi. Ir iespējams atkārtojums? Nē, mums drons ir pazudis. Ajajaj, jā, točno. Mēģināsim varbūt fiksīt pārslēgties. Kamēr tiesneši vērtē viņa braucienu, mēs mēģināsim tuliņās. Parīktēsim kaut kādus replays. Varbūt dronam atkal ir beigsies baterija, kas to lai zina. Tā, 73 punkti. Trenāram. Jā. Nevar teikt, ka viņš uzlaboja savu pirmā posma rezultātu, bet labā ziņas tas, ka viņš savu vietu tandēmos ir nodrošinājis. Tagad viņš dod trasē uz otro braucienu. Te viņš var droši atļauties būt krietni agresīvāks un bišķi vairāk riskēt nekā pirmajā braucienā, sakarā to, ka punkti jau ir iegūti pirmajā braucienā. Kā arī redzam, trases sākums bija krietni labāks nekā viņa pirmajā braucienā, vismaz tā no manas skatpunkta izskatījās. Tagad skatāmies, beigas gan viņam nebija tik labas kā pirmajā braucienā. Jā, kreilinīti ievērojām arī. Jā. Tagad drons īsti mums nebūs, nostīsimies replayu no klasiskajām trases kamerām. Maz ir tomēr iespēja atsvaidzināt atmiņā, kā bija viņa brauciens.
Iespaidīgi, iespaidīgi, iespaidīgi. Tas ir viennozīmīgi. Otrais brauciens viņam tāds, tāds, nu, beigas, jā. Viņam būtu jāpārspēj 79, lai ierindotos mūsu top 10, desmitniekā. Manuprāt, tas viss ir ļoti iespējams, jo pirmajā braucienā tas sākums bija lielāka kļūda nekā otrā brauciena beigas. Bet, protams, mēs varbūt daudz ko neredzējam, ko tiesneši redz, jo atgādina to, ka tiesnešiem viņi skatās no citiem skatpunktiem, nekā mēs to darām. Viņam otrajā 66 punkti viņam otrajā braucienā. Bet, kā jau teicu, labās ziņas ir tās, kad viņš ir ticis tandēmos. Tā, tagad, kas mums dodās uz startu? Zmuida, Nauris Zmuida mums dodās uz startu. Iepriekšējā posmā, pirmajā, viņš ierindojās pēc kvalifikācijas 24. ar 48 punktiem labākajā braucienā. Tā kā viņam ir visas iespējas šodien šo rezultātu uzlabot. Cerams, ka arī viņš viņu uzlabos. Pēc dizainiem, tā kā mums īsti komandas te nav, bet pēc dizainiem var redzēt, kad, kur te teikt tie, tā sakot, draugi, kas kopā trenējās. Savējie. Savējie, jā. Mēs jau visi savējie. Mēs latvieši tādi mazi tautiņi vien esam. Tāpēc organizējam šo sezonu cerībā atrast vēl jau vairāk pilotus, kas tiešām brauc un vēlas spērt savus pirmos soļus sacensībās, ka šeit būtu tiešām ļoti ļoti lieliski iespēja. Te baigi samīcināts brauciens Naurim. Jā, kļūdas ir diezgan lielas šeit un tur. Jā, bet līdz gala viņš ir. Jā, redzēsim, ko tiesneši saka par šo braucienu. Jā, nullīte. Jā. Nu, ko ceram, ka otrajā braucienā pirmo braucienu, jā, Zmuida ir ieguvis 0 punkts. Tā. Viņa situācijā viņš nevar, gan jau, ka neies all-in, ņemot vērā to, ka ir vajadzīgi punkti, lai nodrošinātu savu vietu tandēm cīņās. Un es domāju, ka viņš to izdara. Cerams, ka būs punktiņi. Tā, nu. Redzēsim, ko teiks tiesneši. Tā, šis ir pirmspēdējais pilots mums šodien kvalifikācijā. Tad pēc kvalifikācijas mēs paņemsim 15 minūšu pārtraukumu, lai tiesneši var atpūsties, nedaudz atvilkt elpu, bišķi tā teikt restartēties. Un sagatavosim visas grupas un serverus priekš tandēm cīņām. Tad jau mēs tiksimies tandēmos, kur jau notiks jau nopietnā cīņa, zobu pret zobu, raks pret ragu. Protams, gaidām rezultātus Naurim Zmuidai. Atcerēsim, ka viņš būs ieguvis punktu savā otrajā braucienā. Zmuidam ir 53 punkti otrajā braucienā. Tas nozīmē to, ka tandēmos mēs viņu redzēsim. Tagad mēs gaidām
Elgaru Bambānu uz starta kā pēdējo mūsu kvalifikācijas pilotu. Un šis ir tas moments, jā, mēs nevaram dabūt punktus 420, viņam starta numurs ir. Jā, bet mums ir pilots ar 420 numuru. Jā, kad ik viņš automātiski neiegūst 69 punktus daļ tā. Tā lai būtu kā pabeigts aplis. Jā. Tā, Bambāns ir devies trasē. Ļoti skaistu dizainu savam spēkratam. Es ceru redzēt tikpat skaistu rezultātu kā viņa dizains. Elgaram Bambānam jāsaka milzīgs paldies, ka viņš ir persona, kas mums ir nodrošinājis visiem digitālajiem dizainiem priekš mūsu Gonkas. Kā to var redzēt, viņa arī viņa dizainā to, kad tā teikt, dizaina lietas viņam nav svešas. Brauciens īstenībā diezgan glīts. Diezgan glīts brauciens. Uf, kā man patīk šis dizains. Uf, tas hromiņš. Ai! Tik labi izstās. Stilīga mašīna. Smuka arī pat pa sevi. Ar gaidām rezultātu mēs varam paskatīties, kāda ir tā situācija mūsu topā šodien kvalifikācijā. Kas ir, kāda rezultāti Bambānam ir jāsniedz, lai viņš varētu pagorīties ar savu vārdu šeit. Lai gan ilgu laiku viņam nesanāk pagorīties te, jo viņš ir pēdējais pilots šodien. Noteikti viņam nebija vieglākais uzdevums visu dienu sēdēt un gaidīt, līdz viņam ir iespēja doties uz startu. Personīgi pašam patīk būt vienam no pirmajiem. Tu bišķi patrenējies un dodies uz trasi 76 punktu pirmā braucienu. Kas nemaz nav tik slikti, bet top 10 viņš neierindojās. Tā kā viņam sakarā to, ka punkti jau ir azotē, viņš var otro braucienu veikt krietni agresīvāk. Iedod šķībā, kā saka. Jā, dos šķībā. Pasmuko? Bambāns veiksmīgi finšējis savu otro braucienu. Tā, kamēr mēs skatāmies replay, kamēr tiesneši apspriež Elgara Bambāna sniegumu otrajā braucienā. Pastīsimies replay. Tik skaists tās dizainiņš, ka varētu tiešām ilgundīgi skatīties, ka viņi brauciens arī. Teikšu, godīgi ir ļoti glīts, stabils, bet kā tas atspoguļosies punktos, tas ir, to mēs redzēsim tiesneša verdiktā. Astoņdesmit punkti! To mēs arī apsveicam Bambānu. Viņš to var! Ierindojies astotajā vietā šodien ar savu rezultātu. Tu
kā pagaidām mēs paņemsim nelielu pauzīti. Jā, mēs paņemsim 15 minūšu pauzīti, sagatavosim tandēmu grupas, kā arī serverus, atļausim tiesnešiem bišķīt, kā teikt, iztaipīt kājas, bišķi parunāties savā starpā, pārunāt kas un kā, un tā mēs pa lielam varam, tā teikt, tiekamies pēc 15 minūtēm, vai ne? Jā, nekur nepazūd. Jā, nekur nepazūd. Mums ir 15 minūtes laika, ja kādam vajag fiks aizskriet, papildināt dzēriens, var paizskriet uz vietējo veikaliņu, uzsmērēt maizīts vai uzsildīt pelmeņus, kas ir palikuši no šīm brokastīm, un tad tiekamies pēc 15 minūtēm. Peace!